Ar ko es nodarbojos, bļed? Izklādēja kaut kāds alkoholiķis, kaut kāds žūps, bļed. Viņi jubilējās, bļed. Labvakar, bļed! Apsveicu jūs jūsu uzņēmu 5 gadu jubilējā. Tagad tāds klauns, rīktīgs klauns es esmu. Es neesmu klauns. Nē, nu lamu vārdi, nu viņi vispār, viņus nevajag viņus uztvert kā lamu vārdus. Nu, viņi ir saistvārdi. Nu, tu bieži bez tā vārda, tā doma, viņi vienkārši pazūd kaut kur, jā, nu. Tās tev nav ar pīpi bumbieras daudzīt. Improvizācija, tā ir augstākā aktiera meistarība, augstākā pilotāža, tāds adrenalīns, bļeģ, un vēl picis, bļeģ. Harijs ir tāds, neskatoties uz savu to aktieru mākslu un lidojumiem, viņš ir tomēr piezemētāks drusku pie zemes, viņš visu uztver, nu, es, ja neteiktu, pesimistiski, bet vairāk reāli. Savukārt, nu, Imants, viņš tā, kā jau jebkurš scenārists, lidinās augstāk ar visādas idejas, nu, tad ļoti bieži sanāk, ka tādi tandēmi viņi arī kaut ko var izpildīt. Avo, tad, kad veikalā pēc Raimonda Paula, kas ir, tad tu viņu arī no Raimonda Paula pēc, jā? Tu vispār saproti, ko tu pats tad dirsti tagad? Kāds Raimonds Pauls? Man jau likās, nu, kas tad tas ir uzņemties kīno? Nu, neko. Tas ir smags darbs. It kā tu neko nedari. Nu, principā, pa dienu tikai gaidi, kamēr tur paliek kamats, bet, kad atbrauc mājās, vienkārši nogāzies. Nu, es nekā pēc savā prātā biju iedomājies, ka Mazda ir priekšu valkošā, ņemot vērā, ka mašīnas priekšu bija uz bruģa, un aizmuguru bija uz zemes. Es domāju, nu, tagad būs smuka kaucošai maizies, nu, ka priekšu izrādās, ka aizmuguras valkošu, līdz ar to tās divas rises palika. Es aizmuguru, ka viņai ir pakaļ valkošu.